Konstancam un Beethovenam, mēs esam tādi maziņi, maziņi kukaiņiši vēl, mēs sev nosaucām pa Pirdizmārītēm. Tas ir DDM1. Otrs ir Big Big mācekļi. Tas nav tik stiprā pakāpē kā Jēzus mācekļi, bet uz to pusi noteikti gan. Un tad mēs turpināsim mūsu programmu. John Lennon un Paul McCartney dziesmu, When I'm 16 Paul. Kad man pēc daudziem gadiem sāks izkrist mat, vai joprojām man apsaikt pirkšanas dienām, ko del līdzi. Un es aizkavēšu sākus mājas ilgāk par 3 naktī, vai joprojām tu man laidīs iekšā. Vai tu man dos ēst, vai es tev būšu vajadzīgs, kad man būs 24 gadi.